Naudiņš, protams. Ja mums ir jāsapras, tad man labāk, ka to naudiņu kādam cilvēkam augstu samaksā. Vienīgais tas, ka kā jūs patlātību esošās iestādes arī jau to ir sākuši darīt, bet jau valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra atdevis mašīnas, bet nav samaksājuši sodu. Tas ir viņa uzdevums, droši vien, ka tu ko norēķināties un tik galā. Aģentūra ir pat par sevi strādā, viņa tiek galā. Jūs nepieskatīsiet, lai tur viss kārtībā? Protams, ka pieskatīs. Protams. Tad ir ministra uzdevums. Nu, jums pašiem gan arī būs vairāk tūkstoši jāmaksā par obligātā līdzekļu pārtraukšanu. Jā, bet ja mums ir jāmaksā līdz 11. Gadam, vai to jā, bet līguma. Tā ir ārtā būs. Tā kā tomēr izdarījāt jums to Volvo pārsēm? Šī situācijā noteikti. Paldies un veiksmīgi darbiem.